Uzdevuma nosacījums ir izrakstīt pa apli 12 skaitļus no 1 līdz 12, tā lai viņu starpība A piemērā būtu 2 vai 3. Pēc tam mēs risināsim citu piemēru, kur tiek prasīts, lai blakus ierakstīto skaitļu starpība būtu 3 vai 4. Bet nu sāksim ar A piemēru. Es viņus varētu sākt rakstīt uzreiz pa apli, bet lai man būtu vieglāk iztēloties tās skaitļu starpības, mēs viņus varam uzrakstīt arī taisnā rindiņā, piemēram, uzrakstīt garu ķēdīti un paskatīties, kuri no viņiem varēs būt kaimiņi. Te ir skaidri redzams, ka skaitlim vieniniekam var būt kaimiņos. Divnieks nevar būt, trīnieks varētu būt un četrinieks varētu būt. Līdzīgā veidā skaitlim divi nav nekāda citi iespējami kaimiņi kā vienīgi četrinieks un piecinieks. Nu un šeit mēs jau redzam, ka dažiem skaitļiem abi kaimiņi ir atrasti. Skaitlim viens ir atrasti abi kaimiņi. Skaitlim 2 ir atrasti abi kaimiņi, šeit arī skaitlim 4 ir atrasti abi kaimiņi. Apskatīsimies, ar ko es varētu savienot skaitli 3. Viena iespēja būtu savienot viņu ar skaitli 5, bet tādā gadījumā man izveidosies aplītis, kurā ietilps tikai 5 skaitļi. Tādēļ es ar 5 savienot viņu nedrīkstu, man nekas cits neatliek kā savienot viņu ar 6. Un tad... Šim arī tagad abi kaimiņi ir atrasti. Sāksim no otra gala, padomāsim līdzīgā veidā 12 varā kaimiņos rakstīt tikai ar 10 un 9. 11-nieku var rakstīt ar 9 un 8. Atkal šiem jau ir atrasts viss. Un 10-niekam otrs kaimiņš bez 12-nieka varētu būt tikai 7, lai neizveidotos noslēgts loks. Ja mēs pierakstīsim 8, tad mēs no tā mazā aplīša nekur ārā netiksim. Nu, un tagad mums ir palikuši 4 skaitļi, kuriem vēl katram trūkst viens kaimiņš. Mēs viņus varētu tas dažādā veidā savienot. Bet, ja es, piemēram, 5-nieku savienošu ar 8-nieku, tad 6-nieks man būs jāsavieno ar 7-nieku, un tas nav atļauts. Tādēļ vienīgā iespējamā darbība patiesībā ir savienot 5 ar 7 un 6 ar 8. Tagad, kad mēs esam to atraduši, varam atkal izrakstīt viņus pa apli. Tātad ir vieninieks, kaimiņos viņam ir 3, 6, 8, 11, 9. Es sekoju tām novilktajām svītriņām. 12, 10, 7. 5, 2, 4 un 1. Patiesībā šeit citu variantu mums nemaz nav. Kā redzat, izvietojums skaitļiem ir diezgan simetrisks. Piemēram, visi skaitļi, kas atrodas pulksteņa ciparnīcai pretējās pusēs, viņi summā dod vienu un to pašu rezultātu 13. 5 plus 8 ir 13, 2 plus 11, bet nu tas, protams, šeit nebija prasīts. Vienīgā izvēle būtu vēl uzrakstīt pretēju pulksteņa rādītājiem. Starp citu ievērosim, ka šajā uzdevumā netika prasīts atrast visus variantus vai pierādīt, ka citu bez atrastajiem nav. Pietika noskaidrot, vai viņus var izrakstīt. Otrajā piemērā. Mums jādara kaut kas ļoti līdzīgs, tikai šajā gadījumā skaitļu starpībai jābūt 3 vai 4.
Aplūkosim to pašu skaitļu virknīti. Pēc kārtas izrakstīsim. Un pielietosim ļoti līdzīgus spriedumus, tādēļ vieniniekam kaimiņos drīkst atrasties četrinieks vai piecinieks. Divniekam kaimiņš var būt piecinieks vai sešinieks. Trīniekam kaimiņi var būt sešinieks vai septiņnieks. Tā kā viņam divi kaimiņi arī ir, tad viņš ar abiem tiem arī jāsavieno. Tātad šiem skaitļiem atkal vieniniekam, divniekam, trīniekam visi kaimiņi ir atrast. Uzzīmēsim to pašu no otras puses. Skaitlim 12 ir iespējamie kaimiņi 9 un 8. 11-niekam iespējamie kaimiņi ir 8 un 7. Un visbeidzot 10-niekam iespējamie kaimiņi ir 7 un 6. Un šeit mēs jau redzam pirmās nepatikšanas. Tāpēc, kā gan sešiniekam, gan septiņniekam, no viņiem iziet trīs bultiņas. Tātad no vienas puses septiņniekam obligāti ir jāatrodās kaimiņos gan ar 11, gan ar 10, gan arī ar 3. Nu, un acīm redzot, tas nav iespējams.